Re, viss ēters ir te! Liepājas Latvijas biedrības namā atklātā Liepājas tautas fotostudijas fotast izstāda nieki nestāst par niekiem, bet liepājniekiem. Kā viņi strādā, kā spēlē mūzika, atpūšas, rada, priecājas un skumst. Cilvēkus gan viņiem zinot, gan nezinot fotografējuši 19 autori, izmantojot dažādu veidu tehnoloģijas. Manuprāt, var fotografēt ar jebko. Kaut vajag kurpju kasts, ja vien māk. Tā kā mobīliem telefoniem noteikti var bildēt, un mūsdienas tehnoloģijas ir ļoti attīstītas. Galvenais ir kompozīcija un tas vēstījums, ko autors vēlas pateikt ar to fotografiju. Kā tādam ķirurgam vai miesniekam no visas tās bagātības, kas šeit bija, lai izveidot ekspozīciju, nu bija kaut kas jāizgriež vai kaut kas jāizcērt, tie skaistākie gabaliņi, ja, lai tā ekspozīcija veidotos. Protams, talantīgi cilvēki. Fotoklubs ar ļoti senām tradīcijām Liepājā. Man prieks, kad ir jauni dalībnieki. Arī mani studenti divi šeit piedalās, kas studē tieši fotogrāfiju Liepājas universitātē. Un man prieks par rezultātu. Pagājušā gadsimta 50. Gadu beigās Liepājas tautas fotostudija dibināja, lai apvienot tālaik dokumentālistus, kuri dzīvojoties dzels priekškara, tomēr vēlējās attīstīt fotomākslu rietumnieciskā virzienā. Sūtot savus darbus prom uz ārzemju izstādēm, mēs saņēmām katalogus. Un tas katalogs tā bija tā mazā atslēgas caurumiņš, kur varēja paskatīties, kas rietumos notiek. Mūsdienās fotostudijas dalībniekiem informācijas ziņā visa pasaule vaļā, tiekoties reizi nedēļā un izvērtējot, ko katrs nofotografējas, kā bildes apstrādājas, notiekot arī intensīvu pieredzes apmaiņa. Mēs katrs pilnveidojam viens otru paši sevi un attīstam to māksliniecisko to pusi. Gan fotografijā tās idejas jau rodas darot. Vai tie ir kaut kādi projekti vai vēl kas? Jauni cilvēki, jauni mākslinieki un viss ir tik interesanti. Man patīk fotografēt tādas pamestas vietas, visu tāds neformālas tās cilvēkus, un šī meitene arī ir tāda. Izstāde interesantiem bez maksas būs pieejama līdz janvāra beigām. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.